basketbols ir forši. Laipni lūgti, pavet Latvijas-Igaunijas basketbola līgā. Esiet sveicināti, cienījamie basketbola fani līdzjutēji. Šodien pavet Latvijas-Igaunijas basketbola līga un tur vairākas interesantas spēles, gan arī mūsu pusē Latvijā, gan arī Igaunijā, bet šodien spēlē visas latviešu komandas un vēl interesantāk spēlē tādu pāri, kur ir vistuvāk viens otram turnīra rangā, bet nedaudz vairāk par šo spēli. Mainieki Ogri šodien uzņem viesus no Liepājas Ogras pirmajā vidusskolā. Tūlīt pat sāksies arī spēlētāju izsaukšana, kā vienmēr sāk ar izbraukuma komandu. Basketbola klubs Liepāja, no Roberts Krastiņš pirmais tiek izsaukts kā komandas kapteinis. Mani sauc Haralds Kārlis, šodien būšu kopā ar jums šajā spēlē. Vēl arī paralēli notiek VF Rīga un basketbola klubs Ventspils. To jūs varat skatīties Besfors Sport TV kanālā. Un vakarā vēl arī Besfors Sport TV kanālā Latvijas Universitāte un Valmiera Glass Via spēle. Tā spēle mums ir 7:00. Tā kā ļoti, ļoti interesantas spēles būs. Es ticu, ka visi trīs pāri šodien, nu cerams, kad spēlēs līdz pat papildu laikam un būs interesantas spēles. Runājot par šo pāri, basketbola klubs Ogre, basketbola klubs Liepāja atrodas arī blakus viens otram turnīra rangā. 3. un 4. Vieta, 3. vieta Ogrei un 4. vieta Liepājas komandai. Tagad tiek izsaukta tieši arī basketbola klubu Ogres komanda un pagaidām basketbola klubs Ogre. 15 spēlēs, 10 uzvaras, 5 zaudējumi. Basketbola klubs Liepāja 14 spēlēs, 8 uzvaras un 6 zaudējumi. Ja? Tātad visas šīs pirmās 4 komandas ir 50% un vairāk. No, abas komandas izsaukts. Nikolais Mazurs, galvenais treneris basketbola klubam Ogre un Artūrs Visockis Rubens basketbola klubam Liepāja. Tika nosaukti arī spēles tiesneši, kas šodien būs Einārs Tukišs, Mariks Voļskis un Rafiks Misīros. Tādi mums spēles teiksim, tā sargātāji un tie, kas atbildēs par kārtību laukumā. Redzam arī tiesnešus. No komandām vēl 3 minūšu iesildīšanās, bet no šīs abas komandas, basketbola klubs Ogre, basketbola klubs Liepāja, ir, es teiktu tā, pat karstākās komandas pagaidām Latvijas pusē. Pēdējās 7 spēlēs basketbola klubam Liepāja ir 1 zaudējums, tas ir bijis pret basketbola klubu Ogri. Bet, un basketbola klubam Ogrei 8 spēlēs 1 zaudējums pret Ventspils komandu, bet basketbola klubam Ogre pēdējā spēle pret Ventspils komandu, kas tika uzvarēta, tā kā top 2 komanda tika pieveikta un basketbola klubam Liepāja nevis iepriekšējā spēle, bet vēl viena iepriekš bija pret VF Rīgas komandu, kur arī tika izcīnīta uzvara izbraukumā ļoti interesantā spēlē un rezultāts tajā spēlē bija tūlītās pat pateikšu. Rezultāts bija 77-83, tā kā plus 6 punkti basketbola klubam Liepāja. Nu, vēl pieminot basketbola klubu Ogre, iepriekšējā spēle pret Ventspili 93-65, tāda kārtīga cīņa no ogrēniešu puses ir bijusi. Andre Walkers rezultatīvākais ar 23 punktiem, 7 atlēkušās bumbas, 5 rezultatīvas piespēles. Kristaps Dārgais 21 punkts, 11 atlēkušās bumbas, 4 rezultatīvas piespēles. Tur arī Ventspilnieks Kristaps Ķilps labi nospēlēja ar 20 punktiem un tālāk jau Zēbergs 12 punkti, Uķis Pineta 12 punkti un Jānis Pozņeks. Tie ir spēles rezultatīvākie spēlētāji. Tā kā
Tā kā laba spēle no Latvijas, es atvinojos no basketbola kluba Ogres puses, bet komandas jau ir uz rezervistu soliņiem. Vēl pēdējie norādījumi no treneriem, no asistentiem, pēdējās taktikas. Pēdējie ūdeņi vēl tiek iedzerti, kā saka. Un tad jau arī varēs sākt spēlēt. Nu, šī spēle arī ļoti interesanta no tāda viedokļa, kad plus-mīnus pieredzes ziņā ir vienlīdzīgi apmēram Ogres un Liepājas spēlētāji. Varbūt nedaudz pieredzējušāki ir basketbola kluba Ogres spēlētāji, bet tā, ja mēs paskatāmies visu komandu kopumā, tad ir diezgan līdzīga tā situācija. Nu, sākuma sastāvs jau nāk laukumā, basketbola klubam Ogre redzējām. Andrej Walkers nāca laukumā, Rināls Sirsniņš, Rihards Zēbergs, Jānis Pozņaks un Kristaps Dārgais. Rināls Sirsniņš komandas kapteins vienmēr mājas spēlēs, Kristaps Dārgais izbraukumos. Basketbola klubs Liepāja arī sūta laukumā starta piecinieku. Nu, Roberts Blumbergs nāks laukumā, Renārs Birkāns, Ilja Gromovs, Dāvis Geks un Zigmārs Raimo. Tā kā tāda mums ir situācija ar sākuma sastāviem. Un drīz vien varēsim arī sākt. Izskatās, ka Einārs Stukišs būs tas, kurš ievadīs bumbu spēlē. Einārs ir gatavs, komandas ir gatavs, mēs esam gatavi un jau pati pirmā cīņa jau par bumbu ir notikusies. Dāvis Geks izkāpj ārā no laukuma, izskatās, ka Rināls Sirsniņš nedaudz izsits pirkstiņu ir. Cerams, ka viss kārtībā, varēs turpināt uzbrukumu. Rināls Sirsniņš, Andrej Walkers, Kristaps Dārgais. Nu, bumba labi kustās pagaidām. Bumba labi kustās un tur arī pirmā piezīme pašā pirmajā uzbrukumā. Roberts Blumbergs pārkāpa noteikumus. Pirmā personīgā piezīme Robertam. Nu, Rihards Zēbergs ātri nomainīja virzienu un devās uz grozes pusi. Rihards Zēbergs arī turpinās spēlēt. Zēbergs. Laba piespēles groza apakšu, Jānis Pozņaks no groza apakšas un pirmie divi punkti šajā spēlē ir gūti. Jānis Pozņaks, nu ļoti laba piespēle no Andreja Walkera. Nesautīgs pirmais uzbrukums no basketbola kluba Ogres puses. Dāvis Geks uzbrukumā. Nu, arī basketbola klubs Ogre pārkāpa noteikumus pirmajā uzbrukumā. Pirmajā aizsardzībā, teiksim tā. Nu, Dāvis Geks arī pa kreiso pusi gāja garām. Izskatījās, ka Rihards Zēbergs atkal ir nogrākojies un uzsits piezīmi. Roberts Blumbergs pazaudē bumbu. Nu, basketbola klubs Liepāja pret VF Rīgu ļoti labi izprovocēja kļūdas. VF Rīgas spēlētājiem paši pieļauja tikai, ja nemaldos, 7 kļūdas un VF Rīgai bija 19, tā kā tā ir noteikti Liepājas panākuma atslēga. Otrais Ogres uzbrukums ir nesekmīgs. Renārs Birkāns arī tāds kārtīgs laukuma ģenerāls, teiksim tā. Labi cīnās Roberts Blumbergs, netrāpa no labas situācijas. Ilja Gromovs netrāpa. Nu, vēl viena atlēkusī bumba. Nē, tomēr Pozņaks izcīna atlēkušo. Basketbola klubs Ogre var uzskriet. Nu, jau pozicionālā spēle. 10 sekundes palikušas uzbrukumam. Rināls Sirsniņš, 5 sekundes. Jādomā būs par uzbrukumu. Andrej Walker stāls metiens un Dāvim Gekam pirmā piezīme. Andrej Walkers stājās uz sodmetienu līnijas. Nu, redzam vēlreiz atkārtojumā. Nu, Dāvis Geks tiešām uzlīda nedaudz pa daudz virsu Andrej Walkeram un patraucēja mest šo metienu. Pirmais metiens lido grozā.
Andrej Walkers, no atcerēsimies, kāds viņš izskatījās sezonas sākumā, kad nesen bija atlidojis no Amerikas, vispār nesaprata, vai ir diena, vai ir nakts, un tas arī atspoguļojās laukumā, un tagad tiešām ļoti labs sniegums viņam pēdējās spēlēs, un jau pāris, jau divus vai trīs mēnešus labi spēlē. Tā kā prieks redzēt, ka ir adoptējies, saprot, ko komandas biedri grib, ko treneri grib, un šī adoptācija ir tiešām ļoti, ļoti svarīga. Pirmie trīs soda metieni arī Andrej Walkeram ir bijuši precīzi. Renārs Birkants nedaudz jau iesāk par Renāru Birkānu. Viņam 6,5 rezultatīvs piespēles vidēju spēlē. Zigmārs Raimo tikmēr no groza apakšas. Madonietis. Andrej Walkers netrāp no tālās distances. Renārs Birkants var uzskriet. Renārs Birkants nedaudz piebremzē, tālmetiens no Renāra. Renārs netrāk. Rināts Sirsniņš pagarina piespēli tu Kristapam Dārgajam. Kristaps Dārgajs mēģināja iedot labu piespēli savam kolēģim. Tas neizdevās, labā aizsardzība, bet tomēr būs divi punkti. Un Renārs Birkants arī stāsies uz sodmetienu līnijas. No divu variantu, vai nu ļoti izskrējis bija, vai... Vai sāpīta kaut kāda ir celī, nu, varētu būt arī, kad nedaudz ir savainojies Renārs Birkants. Izskatās, ka ir gatavs mest soda metiens viskārtībā. Nu, 6,5 rezultatīvs piespēles vidēji spēlē, tas ir labs rādītājs. Un, komandas biedri arī noteikti, ka ir priecīgi, ka Renārs ir komandas sastāvā tik daudz rezultatīvas piespēles, prieks spēlēt noteikti, ka ir. Andrej Walkers. Rināts Sirsniņš labi, bumba kustās basketbola klubam Ogre. Kristaps Dārgais vēl nedaudz sarežģīja situāciju, bet Jānis Pozņaks īstajā vietā, īstajā laikā. Tvēr piespēle un precīzs metiens Jānim Pozņakam. 7-5. Nospēlētas nedaudz vairāk par 3 minūtēm. Blumbergs, nu tur vēl joprojām. Basketbola klubs Ogra mēģina pa diviem iet virsu šajos zemajos postos, low postos un pārsteigt pretiniekus. To jau mēs esam novērojuši vairākas spēles pēc kārtas. Sākot jau ar Valmiera Glasvijā spēle, kur Valmieras komandai bija tiešām ļoti liels problēmas ar šo double team saucamo. Dāvis Geks tālmetiens. Dāvis Geks ir precīzs. Nu, Dāvis Geks arī spēlē pret Latvijas universitāti. Spēles sākums nebija punktiem bagāts, bet otrais puslaiks vairāk precīzs tālmetienu un arī viens no rezultatīvākajiem spēles dalībniekiem. Bet Jānis Pozņaks vēl divi punkti. Un Jānis arī stāsies uz sodmetienu līnijas, vērojot iepriekšējās spēles. Nu, zināms ir tas, ka Jānis Pozņaks iesāk spēli un pēc pāris minūtēm jau ap 5. Minūti tiek arī nomainīts. Tā kā skatīsimies, kāda situācija būs šajā spēlē. Un Jānis Pozņaks jebkurā gadījumā bija viens no pirmajiem, vienmēr, kas tika nomainīts pirmajā ceturdaļā. Kristaps Dārgais un Rināls Sirsniņš mēdz nedaudz ilgāk paspēlēt. Birkants vēlreiz tālmetiens. Birkants ir precīzs. Nu, basketbola klubs Ogri izvēlās iet Renāram Birkānam pa apakšu šajos blokos. Un Renārs Birkāns jau divus metienus ir izpildījis. Viens ir bijis precīzs tikai. Nu, izskatās, ka Iļa Gromovs pārkāp noteikumus. Jānis Pozņaks pieprasa maiņu. Mani novērojumi ir bijuši precīzi. Nu, izskatās, ka vēl treneris Nikolais Mazurs neļaus Jānim Pozņakam atpūsties. Vēl ir jāturpina spēlēt. Kā nekā Jānis Pozņaks ir ļoti labi iesācis šo spēli. Rihards Zēbergs caurgājienā. Kristaps Dārgais. Rināts Sirsniņš tālmetiens. Nu, šoreiz gan izskatījās, ka ir nobloķēts. Lai gan Rināts izskatījās, ka nebija ļoti priecīgs, ka tiesneši nav nosvilpuši sodu. Laba piespēles groza apakšu un Roberts Blumbergs.
skaista situācija, divu punktu no groza apakšas. Jānis Pozņaks. Rihards Zēbergs. Un šoreiz gan piezīme būs Jānim Pozņakam uzbrukumā. Bet tagad gan iespējams, ka tas sekos maiņa Jānim Pozņakam, ja jau šī teorētiski ir kļūda. Neredzam, tiek pielikts bloks. Nu, nepareizi pielikts bloks Jānim Pozņakam. Un Rihards Zēbergs arī pārdzīvo visticamāk par neprecīzo tālmetienu. Zīgmārs Raimo mūsu televīzijas ekrānos. Vai arī precīzāk YouTube ekrānā. Renārs Birkants, 5 minūtes tūlīt pat būs nospēlēts. Renārs Magona izprovocē piezīmi Iļa Gromovs. Vēlreiz pārkāp noteikumus. Nu, es ticu, ka Iļa Gromovs tūlītās pat tiks nomainīts. Varētu būt, ka Gunts Sīpoliņš nāks laukumā. Un vēl pagaidām tas nenotiek. Roberts Krastiņš nācis laukumā. Basketbola klubs Liepāja nedaudz uzspiež savu aizsardzību. Basketbola klubs Ogre izmet bumbu ārpus laukuma. Uģis Pinet arī ir iesaisties spēlē. Dāvs Geks. Zīgmārs Raimo. Tur Iļa Gromovs neaizsniedzās līdz bumbai. Uģi Spineti jau vēl bumbu pār laukumam. Neviens nepiesadz Uģi Pineti. Nu, Uģi Pineti nedrīkst tāds. Nu, ļoti interesanta situācija, bet Mareks Voļs, kas noteikti redzēja labāk šo situāciju. Nu, Kristaps Dārgais ar abām rokām augstā lecienā. Skatamies. Tāda strīdīga situācija, jebkurā gadījumā Kristaps Dārgais noteikti, ka nav priecīgs. Sveicieni Dāvim Rozītim no Spānijas, viņš arī mūs skatās, tā kā sveiciens Valmieras vienam no dvīņu torņiem, ja? Tā kā teiksim tā. 2015. Gada Valmieras dvīņu tornis. Nu, tomēr arī ir tehniskā piezīme piešķirta. Roberts Krastiņš ir nekļūdīgs. Pat cik basketbola kluba Ogri jau bija piezīme norma sakrāta. Zīgmāram Raimo būs jāaizpilda divi sodu metieni. Zīgmārs Raimo nekļūdīgs, Havaju universitātes absolvents, tāpat tās arī Dāvis Rozītis, kā jau minēju pirms tam. Zīgmārs netrāp otro metienu. Basketbola klubs Ogri var turpināt ar uzbrukumu. Renārs Magone. Uģis Pinete, pustāls mētiens, Uģis Pinete, friendly roll. Nu, bumba bija pareizi iegriezta, tāpēc arī ielidoja grozā. Dāvis Geks, 10 sekundes vēl uzbrukumam. Dāvis Geks atstāja Uģi Pinete aiz muguras, ļoti skaista epizode. Dāvis Geks ar flauter metienu. Nu, pirms tam tāds skaists crossover sanāca Dāvim. Kā saka, atbrīvojās no pretspēlētāja. Andrej Walkers pūstās metiens. Nu, precīs. Andrej Walkers arī ir tāda laba īpašība, ka var skriet pilnā ātrumā un apstāties ļoti īsā laika sprīdī. Zīgmārs Raimo līdz groza apakšai. Divi punkti grozā. Nu, Liepāja. Pagaidām veiksmīgāka 19-14. Varbūt neveiksmīgāka, bet meisterīgāka. Reinārs Magona pustāls metiens, un tas ir precīzs. Nu, abas komandas apmainās ar vairākiem precīziem metieniem. Renārs Birkants.
rekordi komandas uzbrukumu. Zigmārs Raino, nu tur sāpīga situācija, izskatās, ka Kristaps Dārgais nedaudz ir dabūjis sejas rajonā. Tiesnešs Vilkas klusēja. Skatīsimies vēlreiz. Ne, jā, ar pakausu trāpīja Kristapam Dārgajam. Nu ļoti sāpīga noteikti epizode, skatoties no Kristapa Dārgā puses. Noteikti, ka nebija speciāli domāts tā no Zigmāra Raimo. Lauris Mīzes nācis laukumā. 89. gadā dzimis spēlētājs Rīdzenes absolvents. Trenera Aivara Brīgmaņa audzēknis. Krastiņš līdz groza apakšai. Stāsies uz sodmetiem līnijas Roberts Krastiņš. Nu, interesanti, ka Krastiņš neizvēlējās mest tālmetiem. Ir vairākas reizes redzēts, nu, teoretiski varēja apstāties tieši tā, bet nu, šoreiz lēmums par labu caurgainim. Varbūt tik pieredzēja spēlētājs zinot to, ka basketbola klubam Ogre ir piezīmi norma. Izvēlējās spēlēt vairāk agresīvi un pa cik vēl jauda ir un nav vēl tik piekus, tāpēc izvēlējās to grūtāko ceļu. Nu, šoreiz tas atmaksājās. Divi precīzi sodmetieni. Roberts Krastiņš, komandas kapteiņs basketbola klubam Liepāja. 2 minūtes, 35 sekundes vēl līdz pirmās ceturdaļas beigām. Andrej Walkers nu, netiek līdz labam metienam. Redzam, Nikolais Mazurs jau pieprasa minūtes pārtraukumu. Roberts Krastiņš netrāpa no tālmetiena līnijas. Lauris Mīzes ievada tādu pusātru uzbrukumu. Zebergs saņem uzbrukumu no groza apakšas. Labu piespēlu kolēģim Uģis Pīnete. Tālmetiens Uģis Pīnete netrāpa. Iļa Gromovs, Renārs Birkāns. Renārs Birkāns atkal brīvs no tālās distances, nav precīzs, un tur vēl viens noteikuma pārkāpums. Nu, tur ir vairākiem cilvēkiem jāatbloķē Ilja Gromovs, lai būtu pārliecināti, kad viņš nav sodmetienu laukumā, soda laukumā. Un šoreiz gan Ilja Gromovs ar visgarākajām rokām izcīna atlēkušo bumbu un stājās uz sodmetienu līnijas. Ilja Gromovs, pirmais sodmetiens nav precīzs. Nu, šajā sezonā 36,1% no sodmetiena līnijas, 14,3 punkti vidēji spēlē un 9,1 atlēkusī bumba. Otrais sodmetiens lido grozā. Rināts Sirsniņš, basketbola klubs Ogre uzbrukumā. Zebergs uzbrukumā piezīme. Labi nostrādā kājās. Krastiņš. Nu, arī iespējams, ka strīdīga situācija. Bet tā būs vienmēr, ka būs strīdīgas situācijas. Roberts Krastiņš uzbrukumā. Renārs Birkāns. Vēl viens tālmetiens. Renārs Birkāns nav, bet tur Guntis Sīpoliņš! No kurienes? Ojojoj! Ļoti skaista epizode. Guntis Sīpoliņš! Vēlreiz atkārtojumā redzam šo epizodi. Renārs Birkāns tālmetiens. Guntis Sīpoliņš nepiesakts un slam dunk! Nikolais Mazurs ņem minūtes pārtraukumu.
Basketbalklubs Ogre pieprasa minūtes pārtraukumu, bet minūtes pārtraukums jau bija pieprasīts jau pāris minūtes atpakaļ. Garša spēle ritēja savā gaitā un nebija iespējams. Un Gunta Sīpoliņš ļoti skaistā epizodē pielika punktu iepriekšējiem uzbrukumam. Rināls Sirsniņš flauta ar mētiens. Rināls Sirsniņš stāsies uz sodītiem līnijas. Renārs Birkāns ar pirmo personīgo piezīmi. Nu redzam. Magoni pieliek bloku. Rināls Sirsniņš dodās uz grozu. Flauta ar mētiens nebija grozā. Pirmais sodītiens ir precīzs. Nu, Rināls Sirsniņš arī viens no komandas labākajiem, pat no sezonā labākajiem piespēlētājiem. 5,4 rezultatīvas piespēles, 8,9 punkti vidēji spēlē. Izskatās, Rodrigo Būmēstars ir nācis laukumā. Basketbalklubs Ogre piedāvā zonu. Renārs Birkāns, Gunta Sīpoliņš, sajūt spēles garš un ir precīzs no tālās distances. Pāris sezonas atpakaļ arī Gunta Sīpoliņš pats spēlēja basketbola klubā Ogre. Tā noteikti patīkam atgriezties viņam. Ogres pirmajā vidusskolā Uģis Pīneta precīzs no pustālās distances. Rezultāts 27-20. Roberts Krastiņš tālmetiens. Renārs Birkāns pieliek roku. Ļoti skaista epizode. Bērziņš līdz groza apakšai. Roberts Bērziņš. Ar Eurostep. Nu, pēdējais gan uzbrukums basketbola klubam Ogre. Sirsniņš laba piespēle. Un ļoti skaista epizode. Renārs Magona vienrocītī. Slam dunk un pirmā ceturdaļa mums ir arī noslēgusies par labu. 29-22 par labu basketbola klubam Liepāja. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV. Otrā ceturdaļa tūlīt pat varēs sākties Ogres pirmajā vidusskolā. Nu, pirmajā ceturdaļā tāds uzbrukuma basketbols, teiksim, tā abas komandas met ar 60%. Nu, jādomā kā strādāt aizsardzībā un limitēt šos augstos procentus abām komandām. Gunts Sīpoliņš. Renārs, es atvinojos, Krastiņš no tālās distances vēl palielina pārsvaru līdz 10 punktiem.
32-22. Basketbola klubs Liepāja ir vadībā. Ūģis Pīnete līdz groza apakšai nav precīzs. Iļa Gromovs pirmais pie atlēkušās bumbas. Renārs Birkāns labi piespēl zem groza. Guntis Sīpoliņš. Nu, izskatās, ka Liepāja uzņēmusi tādu labu kursu. Ir ļoti labs kurs. 4 punkti pirmajās 40 sekundēs. Te gan Renārs Birkāns nedaudz pagresīvi nospēlē. Rināls Sirsniņš izprovocē noteikumu pārkāpumu. Otrā personīgā piezīme Renāram Birkānam. Rināls Sirsniņš. Rināls Sirsniņš mēģināja labi piespēli atdot, bet tur īstenībā Roberts Krastiņš bija ļoti tuvu. Es domāju, ka pat viņš varētu būt pārķert šo piespēli, ja nebūtu izspērta bomba ārpus laukuma. Kā būtu, ja būtu. Rodrigo Būmēsters laukuma stūrī Uģim Pinetem. Pinetem, nu sarežģīts mētiens. Guntis Sīpoliņš pirmais pie atlēkušās bumbas. Guntis Sīpoliņš nekautrējās. Nekautrējās Guntis Sīpoliņš! Nikolais Mazurs ņem minūtes pārtraukumu. Basketbola klubam Ogre nekas cits neatlika, kā ņemt minūtes pārtraukumu. Guntis Sīpoliņš nospēlētās nepilnās 7 minūtēs ir atzīmējies ar 13 punktiem. Kā Guntis Sīpoliņš ļoti labi jūtās Ogres pirmajā vidusskolā. Un pagaidām ļoti rezultatīvs mačs viņam, bet Uģis Pīnete tikmēr ar uzbrukumu piezīme nepareizi veidots bloks. Bumba pienāksies basketbola klubam Liepāja. Pagaidām nesokās basketbola klubam Ogre ar punktu gūšanu šajā ceturtdaļā. Labi piespēles groza apakšu un Iļa Gromovs no groza apakšas ir veiksmīgs. Nu, atkal cik nu veiksmīgs, bet meistarīgs, teiksim tā, 2 punkti Iļam Gromovam. Jānis Pozniks nāks atpakaļ laukumā, Ogres rezultatīvākais spēlētājs. Rināls Sirsniņš, nu sarežģīts mētiens pār rokām un Roberts Krastiņš tur ar atlaikušo bumbu. Basketbola klubs Liepāja var uzskriet. Personīgā piezīme Andrei Walkeram. Vēlreiz atkārtojumā šī epizode. Jānis Pozniks nācis laukumā. Renārs Birkāns ievada bumbu spēlē. Roberts Krastiņš caurgājienā. Laba piespēles groza apakšu un slam dunk! Iļa Gromovs pāri Kristapam Dārgajam. Nu, Kristaps Dārgais vairāk no Sāniņa pieslēdzās šajā situācijā, bet es tāpat tās ieskaitīšu, ka pāri Kristapam Dārgajam. Kristaps Dārgais ar atlēkušo bumbu. Andrei Walkers tāmetiens. Walkers precīzs. Nu, 2 minūtes 30 sekundes vajadzēja, lai
Basketbola klubs Ogre gūt pirmos punktus šajā ceturdaļā. Gunts Sīpoliņš vēlreiz caurgājana. Gunts Sīpoliņš līdz grozā apakšai. Šoreiz bumba netriec grozā no augšas, bet ļoti labi nospēlē Gunts Sīpoliņš atkal aizsardzībā. Bērziņš viens pret grozu. Bērziņš slam dunk! Nu, basketbola klubs Liepāja ar tādu milzīgu pārliecību darbojas gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Iniciatīva noteikti viņa pusē. Skatīsimies, kā basketbola klubs Ogre reaģēs uz šādu, nu, teiksim tā, iespējams, ka negaidītu pavērsienu. Rināls Sirsniņš tālmetiens. Nu, šis ir vajadzīgs no komandas kapteiņa, lai būtu precīzi metienu. Tagad galvenais jāsaņemās aizsardzībā ir basketbola kluba Ogre. 45 punkti ielaisti minūtē. Es atvinojos 10 minūtēs, ne, bet 13,5 minūtēs. Krastiņš netrāp no tālās distances. Nu, Iļam Grovamam ir jāuzmanās šādās situācijās. Viņam jau ir divas piezīmes. Un tagad arī Artūrs Visockis Rubens un basketbola klubs Liepāja ņem minūtes pārtraukumu. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļ – minerālu sāļiem bagāts. Pārtraukums tuvojas noslēgumam. Guntim Sīpoliņam ir 12 punkti, nevis 13, kā iepriekš minēja. Guntis Sīpoliņš rezultatīvākais basketbola kluba Liepājas spēlētājs. Un te vairāk spēlētāji ar 5 punktiem. Iļa Gromovs, Dāvis Geks, Zigmārs Raimo, Renāram Birkānam 6 punkti, Robertam Krastiņam arī 6 punkti. Un no basketbola kluba Ogre Andrej Walkers ar 8 punktiem, Jānis Pozniks ar 7, Rinādams Sirsniņam 5. Birkāns gaužām neprecīzs metiens. 30-45, no 5 punkti ir atgūti no 20 punktu deficīta. Rināls Sirsniņš precīzs no tālās distances. Tagad jau izskatās, ka Ogre nedaudz uzņēmusi apgriezienus. Iniciatīva, teiksim tā, nedaudz pārņemta. Dāvis Geks labi atbrīvojās no pretinieka. Roberts Blumbergs. No groza apakšas arī nāca Sirsniņš. Pārkāp noteikumus. No Iļam Gromovam viena tomēr personīgā piezīme bija. Priekšējā epizodē minēja, ka Iļam Gromovam varētu būt divas personīgās. Ne, tomēr ir viena. Nu, redzam. Jānis Pozniks, vecmeistars, teiksim tā, vecmeistars. Dāvis Geks izskrējienā uzreiz met pustālu metienu, sarežģīts metiens, turpat arī Rihards Zēbergs bija. Vēlreiz Rinaldam Sirsniņam iespēja tālu metienam. Blumbergs neskrien uzreiz uz priekšu. Redzējām, kāds noskaņojums uz basketbola klubu Ogres soliņa. Uģis Pinets stāv kājās, atbalsta komandu. Labs mētiens Rinaldam Sirsniņam viskārtībā, kāpājumā aizsardzībā. To ir prieks redzēt. Sīpoliņš. Dāvis Geks nobloķēts. Un personīgā piezīme Kristapam Dārgajam. Rafiks Misīros bija sacīgs un svilpa personīgo piezīmi.
trešā personīgā piezīme Kristapam Dārgajam. Nu, vairākiem sākuma sastāv spēlētājiem ir divas. Tajā skaitā Jānis Pozņaks, Rihards Zēbergs un Andrej Walkers ar divām piezīmēm. Un Kristaps Dārgais tagad ar trīs piezīmēm. Rinaldam Sirsniņam viena personīgā piezīme. Roberts Bērziņš nāk laukumā. Ja nemaldos, Renārs Birkans tika nomainīts. Dāvis Gekas pirmais sodmetiens ir precīzs. Dāvis Gekas šajā sezonā 74,4% no, no sodmetiena līnijas. 14,3 punkti. Iļam Grovovam arī 14,3 punkti, tā kā tie ir šie spēlētāji ir abi rezultatīvākie. Basketbola klubam Liepāja. Nu, trešais sodmetiens lido grozā. Jānis Pozņaks ar bumbu. Rihards Zēbergs caur gājienā. Kristaps Dārgais sarežģīts metiens pār rokām. Guntis Sīpoliņš. Arī spēlētājs, kurš var pārvilkt bumbu pār laukumam. 4 minūtes 20 sekundes vēl otrajā ceturdaļā. Roberts Bērziņš uz groza apakšu un labs metiens. Nu, teiksim, tāds underhand metiens. Andrej Walkers nu sarežģīt, nu ļoti tādu varēja būt bīstama situācija. Labi, ka visiem spēlētājiem viss ir labi beidzies. Es esmu savām acīm Amerikā redzējis mūsu spēļu laikā, ja nemaldos, Sidenhols spēlēja pret Villanovu un manā acu priekšā arī centra spēlētājs uzleca. Un šis uzbrucējs viņu notrieca viņu no kājām un šis mūsu centra spēlētājs piezemējās, nu, teiksim tā, gan arī tīri uz galvas. Un mūsu komandas biedrs tika aizvests uz slimnīcu ar smadzeņu satricinājumu, bet nu skats bija nepajokam bīstams un satraucošs, bet nu viss kārtībā beigās ar Eugene Tīgu, tā kā viss. Paldies Dievam, ka tā tas viss beidzās, bet basketbola klubs Liepāja cīnās līdz galam uzbrukumā, divi punkti no groza apakšas. Rinalds Sirsniņš. Rinalds Sirsniņš vēlreiz ar bumbu, 13 sekundes vēl bija līdz uzbrukuma beigām. Rinaldam Sirsniņam nav precīzs tālmetiens. Guntis Sīpoliņš tālmetiens, Guntis Sīpoliņš, nu bumbu izvaļās no groza. No groza ārā un basketbola klubs Ogre var nedaudz uzskriet, bet tomēr tiek piebremzēts pusātrais uzbrukums. Andrej Walkers tomēr izdomā, ka pats metīs tālmetienu un tas ir precīzs. No Andrej Walkers 11 punkti jau šajā spēlē. Rezultatīvākais basketbola kluba Ogres spēlētājs. Roberts Bērziņš, sarežģīts pustāls metiens un Zigmārs Raimo. Laba taktiska piezīme aptur basketbola klubu Ogres uzbrukumu. Uģis Pinata nāks laukumā. Un Kristaps Dārgais pirmais pie atlaikušās bumbas, pats arī velk pāri. Kā saka, nezaudē laiku. Spinet ievada bumbu spēlē uzreiz. Andrej Walkers var mest tālmetienu un tālmetiens ir precīzs. Un Artūrs Visockis Rubenis ņem minūtes pārtraukumu.
Spēlētāji atgriežas laukumā, rezultāts 51-39. Nu vienā brīdī bija plus 20 jau un basketbola klubam Liepāja. Basketbola klubs Ogre ir nedaudz sapurinājušies un tikuši atpakaļ, teiksim tā, mīnus 12 pagaidām. Bet nu iniciatīvi izskatās basketbola klubu Ogres pusē. Vairākas labas aizsardzības ir bijušas otrās ceturtdaļas otrajā pusē. Kristaps Dārgais pret Zigmaru Raimo. Kristaps Dārgais ar kreiso roku nav precīzi smetiens no groza apakšas. Nikolais Mazurs labi uzmundrina savu komandas spēlētājus. Roberts Krastiņš. Roberts Blumbergs tālmetiens. Roberts Blumbergs netrāpa. Zigmars Raimo labi pacīnās un basketbola klubs Liepāja saglabās uzbrukuma tiesības. Labi nospēlēja Zigmars Raimo. Agnis Beķers, viņam pirmais treneris. Sveiciens Agnim. Dāvs Gieks pustāls metiens. Dāvs Gieks ir precīzs, divi punkti skaitās. 53-39, tā kā šis precīzais metiens no Dāvja Gieka pateicoties Zigmāram Raimo. Nu, un te arī tiek izsista bumba ārpus laukuma. Nu, Kristaps Dārgais arī mēģināja noķert šo bumbu. Un Zebergs jau sita tā kā uz Kristapa Dārgo pusi, bet Kristaps Dārgais vairāk tur nebija un bumba izriko ārpus laukuma. Minūte 35 vēl līdz otrās ceturdaļas beigām. Zigmārs Raimo no groza apakšas tiek atbruņots. Dāvis Geks šoreiz nesaņem bumbu. Tur Andrej Walkers ar pārķertu piespēli. Andrej Walkers labi spēlē. Kristaps Dārgais. Nu, te gan būs nesportiska piezīme. Nevar nepiekrist. Pat pats Roberts Krastiņš pat īsti neprotestēja. Tur bija vairāk kā skaidrs. Nu, Kristaps Dārgais bija labi ieskrējies. Visticamāk, ka šajā epizodē gan būtu slam dunk. Otrā personīgā piezīme Robertam Krastiņam. Un Kristaps Dārgais uz sodmetiem līnijas. Skatīsimies, kā šajā sezonā ir gājis no sodmetiem līnijas Kristapam. Pirmais sodmetiens ir precīzs un sezonas laikā 72,7%. Nav slikts rādītājs. Viņam arī 11,5 punkti un 8,9 atlaikušās bumbas. Viņš arī ceturtajā vietā atlaikušajās bumbās. Un Ilja Gromovs virs viņa ar 9,07 atlaikušajām bumbām ir trešajā vietā. Labākajos bumbas vācējos līgā. Roberts Blumbergs atletiskā lecienā vēl viena atlaikusī bumba. Pēdējā minūte tūlīt pat būs sākusies otrajā ceturdaļā. Dāvis Gieks Gunts Sīpoliņš nenotver uzreiz bumbu. 7 sekundes vēl uzbrukumā. Dāvis Gieks sarežģīts metiens. Kristaps Dārgais pie atlaikušais bumbas, pats arī velk pāri. Floater metiens un Kristaps Dārgais ir precīzs. Un Kristapam Dārgajam 6 atlaikušās bumbas un 4 punkti šajā spēlē. Te gan būs nosteigāts Dāvis Gieks. Nu, noteikti, ka gribēja, lai Ilja Gromovs raujās iekšā uz groza apakšu. Nu, šoreiz Iljam tas neizdevās. Kaut kur bija iesprūdis nedaudz. Tikmēr Roberts Bērziņš nāk laukumā. Dāvis Gieks tiek nomainīts. Andrej Walkers. Nu, noteikti, ka basketbola klubs Ogre spēlēs pēc iespējas ilgāk. Lai basketbola klubam Liepāja paliek pēc iespējas mazāk laika pēdējiem uzbrukumam. Andrej Walkers. Rihards Zēbergs, floater metiens. Renārs Magona precīzs no groza apakšas.
Bērziņš tur vēl krastiņam, vēl brīvs tālmetiens. Nu, metiens gan nav precīzs no spēles, bet rezultāts 53-45. Basketbola klubs Liepāja pēc pirmajām 20 minūtēm ir vadībā. Mēs tiekamies pēc nepilnām 15 minūtēm. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļi – minerāls sāļiem bagāts. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV.
Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļ – minerāls sāļiem bagāts. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV. We'll be right back.
Nu, ko esam atpakaļ Ogres pirmajā vidusskolā. Basketbola klubs Ogre uzņem basketbola klubu Liepāja 45-53. Basketbola klubs Liepāja ir vadībā. Nu, nedaudz metienu procenti ir kritušies pēc pirmās ceturdaļas. Tagad ir abām komandām ap 45%. No abas komandas diezgan vienlīdzīgi atlēgušajās bumbās. Basketbola klubs Liepāja 26-16 uzvar. Un liels prieks, ka abas komandas pagaidām nekļūdās daudz. Basketbola klubs Liepāja 5 kļūdas, basketbola klubs Ogre 6 kļūdas. Punkti soda laukumā 28-18 par labu basketbola klubam Liepāja un rezervistu pienesums no soliņa 26-10 arī par labu basketbola klubam Liepāja. Nu ko, trešā ceturdaļa ir sākusies. Nedaudz arī pieskārsimies rezultatīvākajiem spēlētājiem. Andrej Walkers, viņš ar bumbu, viņš arī rezultatīvākais ogrēniets 14 punkti. Kristaps Dārgais uz groza apakšu, tur Zigmārs Raimo labi cīnās un strīds bumba. Bumba pienāksies basketbola klubam Liepāja. Vēl no Ogres spēlētājiem Rinaldam Sirsniņam 8 punkti. Un Andrej Walkeram arī 6 rezultatīvas piespēles, tā kā Andrej Walkers ir bijis ar labu pienesumu. Un no basketbola kluba Liepājas 14 punkti Guntim Sīpoliņam. Dāvim Gekam, Zigmāram Raimo pa 7 punktiem. Robertam Blumbergam 2 punkti, 7 atlēkušās bumbas. Ilja Gromovs 5 punkti, 6 atlēkušās bumbas. Tur atkal Kozņeks ar elkoņiem mētājās, bet Zigmāram Raimo piezīme. Roberts Krastiņš un Roberts Bērziņš arī pievieno pa 6 punktiem. Tā kā tāda situācija mums ir statistikas ailītēs. 53-45. Tāds ir spēles rezultāts. Basketbola klubs Liepāja ir vadībā. Rinalds Sirsniņš. Labu piespēles groza apakšu un tur netver bumbu. Zebergs un ļoti laba situācija būtu iznākusi. Tad ļoti grūti notvaram piespēli no Rinalda Sirsniņa. Gandrīz izgāja cauri. Renārs Birkāns, tālāk Ilja Gromovs. Dāvis Geks. Labi piespēles laukums tur Renārs Birkāns. Ilja Gromovs floater metiens nav precīzs. Ilja Gromovs izsita ārpus laukuma bumbu un nu, labi nostrādāja aizsardzībā. Basketbola klubs Ogre viens otram pieslēdzās, palīdzēja. Pēc tam vēl Jānis Pozņeks izskrien ārā uz stūri un laba rotācija no viņa. Rihards Zēbergs. Andrej Walkers. Andrej Walkers pustāls metiens, nav precīzs. Zigmārs Raimo pirmais pie atlēkušās bumbas. Renārs Birkāns. Dāvis Geks. Dāvis Geks netrāpa. Zēbergs izskatās, ka spēlēs viens pret viens ar Dāvi Geku. Laba aizsardzība no Dāva Geka un metiens nav precīzs. Zigmārs Raimo. Nu, te gan būs kļūda. Kristaps Dārgais skrien otrajā tempā. Kristaps Dārgais netrāpa. Personīgā piezīme Iļjam Gromovam. Rihards Zēbergs bija tas, kurš izprovocēja šo personīgo piezīmi. Kristaps Dārgais netrāpa no labas pozīcijas. Gunts Sīpoliņš nāk laukumā. Pirmās 2 minūtes būs nospēlētas. Vairāk spēlētāji rokas uz celīšiem. Labā aizsardzība, ļoti labā aizsardzība no Blumberga. Roberta Blumberga. Roberts Blumbergs zem groza. Roberts Blumbergs 2 punkti.
Nu, labi nospēlēja, garākais, garāks Roberts Blumbergs šajā situācijā. Te gan būs ārpus laukuma. Nesadalīja Ilja Gromovs un Roberts Blumbergs atlāk šo bumbu. Uģis Pineti nāk laukumā. Nevarēja īsti saprast, ko nomaina, bet visticamāk, kad ka Zēbergs tiek nomainīts, tieši tā arī notiek. Jānis Pozņeks zem groza, Jānis Pozņeks, vecmeistars, divi punkti no groza apakšas. Ilja Gromovs, laba piespēle, high-low situācija, Renārs Birkāns no laukuma no 45 grādiem. Roberts Blumbergs ieņēma vietu zem groza. Ilja Gromovs paskrien uz sodmetiem līniju. Vēlreiz redzam šo epizodi. Ļoti laba epizode. Rinaldam Sirsniņam personīgā piezīme. Rinaldam Sirsniņam tā ir otrā. Sīpoliņš līdz groza apakšai. Slam dunk neizdodas. Nu, būtu skaista epizode bijusi. Uģis Pineti. Jānis Pozņeks pats neizšķirās par metienu. Andrei Walkers mēģinās izdancināt Gunti Sīpoliņu. Tas gan neizdodas, bet Walkers pirmais pie atlēkušās bumbas un pilnīgi brīvs no groza apakšas divi punkti. Gunti Sīpoliņš nedrīkst izslēgties no spēles. Viņam jāsavāc ir atlēkusī bumba pēc šādām situācijām. Dāvis Geks izskrēs ārā pēc bloka. Uģis Pineti nedaudz pazaudē Dāvi Geku. Dāvis Geks precīzs no tālās distances. Nu, basketbola klubs Ogre ir ielauzies jau 9 punktu robežās. Laba piespēle zem groza apakšu. Tur Jānis Pozņeks gan neķer piespēli. Uģis Pineti tāls 3 punktu metiens. Kristaps Dārgais pirmais pie atlēkušos punktus. Vēl viens tālmetiens un tas ir precīzs. Rinalds Sirsniņš. 58-52 rezultāts, tūlīt pat jau 5 minūtes būs nospēlētas. Trešajā ceturdaļā. Dāvis Geks neizšķirās par tālmetienu. Renārs Birkāns slīd. Tur Kristaps Dārgais ar pārķertu bumbu. Rinalds Sirsniņš tālmetiens vēl viens. Tālmetiens ir precīzs un... Artūrs Visockis, Rubenis, basketbola klubs Liepājiņa, minūtes pārtraukuma. Minūtes pārtraukums noslēdzies, komandas nāk atpakaļ laukumā. Rinalds Sirsniņš precīzs tālmetiens. Pirms minūtes pārtraukuma. 58-55. Basketbola klubs Ogre ir pamodušies. Gunts Sīpoliņš pret Kristapu Dārgo. Gunts Sīpoliņš iesprūst. Un basketbola klubs Ogre izcīna iespēju. Uzbrukumam.
šajā ceturdaļā 10-5 izrāviens ir par labu basketbola klubam Ogre. Iespējams, ka šajā uzbrukumā tas turpināsies. Jānis Pozņeks pirmais pie atlēkušās bumbas. Jānis Pozņeks. Nu, tāds kārtīgs cīnītājs un personīgā piezīme Jānim Pozņekam. Teoretiski pats izcīnī atlēkušo bumbu, tā kā viņam nevar pārmest par šādu uzbrukumu. Pēc tam gan iespējams, kad nevajadzīga personīgā piezīme Jānim Pozņekam. Tā viņam ir trešā personīgā. Basketbola klubam Ogre, divas komandas piezīmes. Birkāns līdz groza apakšai, ļoti skaists caurgājiens. Renārs Birkāns, 8. punkts šajā spēlē. Andrej Walker pats paslīd nedaudz, uzbrukumu neturpina. Kristaps Dārgais flauter metiens, un tas ir precīzs. No abas komandas apmainās tagad pēdējos uzbrukumus ar precīziem metieniem. 60-57 plus 3 basketbola klubam Liepāja. Iļa Gromovs zem groza, tur Rināts Sirsniņš ļoti acīgi nospēlē. Roberts Krastiņš personīgā piezīme. Tā ir komandas trešā piezīme, tā kā vēl vienu piezīmi var dot. Robertam Krastiņam arī trešā personīgā piezīme. Andrej Walker stāv no groza. Labi piespēles laukuma stūra. Rināts Sirsniņš tāmeties. Nav precīzs. Iļa Gromovs pie atlēkušās bumbas pirmais. Tā viņam ir 7. Atlēkusī bumba. Roberts Blumbergs ar 9 atlēkušajām ir pagaidām ražīgākais šajā statistikas rādītājā. Nu, ļoti skaista epizode. Tur Guntis Sīpoliņš ierāvās uz groza apakšu. Rināts Birkāns bija gatavs uzreiz dot piespēli. Tā arī notikas. Guntis Sīpoliņš stājās uz sodmetienu līnijas. Redzam vēlreiz atkārtojumā. Guntis Sīpoliņš uz sodmetienu līnijas. Nu, 14 punkti pagaidām šajā spēlē Guntim Sīpoliņam. 7 atlēkušās bumbas. Pirmais šīs dienas soda metiens tika nomests garām. Guntim Sīpoliņam arī 4 rezultatīvas piespēles, tā kā vairākos statistikas rādītājos Guntis ir bijis produktīvs. Zigmārs Raimo nāk atpakaļ laukumā. Trīs minūtes, 30 sekundes vēl atlikušas trešajā ceturtdaļā. Andrej Walkers pustās metiens, jo tas ir precīzs. Nu, nedrīkst ļaut Andrej Walkeram uzņemt ātrumu, jo viņš var apstāties jebkurā sekundē. To arī redzējām tikko. Rodrigo Būmeisters arī nācis laukumā. Teiksim tā, garš, ar garām rokām saspēles vadītājs, kas var apgrūtināt darbu uzbrucējiem. Dāvis Geks tiek notriekts uz zemes noteikuma robežās. Uģis Pineta flauter metiens. Uģis Pineta panāk neizšķirt uz rezultātu tablo. 61-61. Nu, basketbola klubs Ogre bija 20 punkti iedzinējos vienā brīdī. Guntis Sīpoliņš ļoti skaista epizode. Double pumps un trieciens grozā no augšas. Nu, tāds īsts vecmeistars arī Guntis Sīpoliņš. Pareizajā brīdī izlec ārā. Kristaps Dārgais lielā ātrumā dodās viņam virsū. Bet vēlreiz Andrej Walkers precīzi no pustālās distances. Un Guntis Sīpoliņš caurgājienā slam dunk. 63-63. Dāvis Geks šoreiz gan. Noteikuma pārkāpums uzbrukumā. Nu, ļoti uzskatām mēģināja atbrīvoties no Uģa Pinetas. Nu, šoreiz tiesneši ir acīgi un piešķir uzbrukuma piezīmi. Nu, jā, tur gan pleciņš, gan elkonītis, tur viss kārtībā bija. Uģis Pineta noteikti uzvilcies. Es zinu, Uģi.
noteikti uzvilcies Uģis Pīneti ir. Tāds ir basketbols, jāmēģina saglabāt mieru, jāmēģina šī enerģija pārvērst basketbola enerģijā. Lai nav lieki asumi uz laukuma. Andrej Walkers vēlreiz tālmetiens, nav precīzs. Andrej Walkers labi cīnās pātlaiku šo bumbu. Rodrigo Būmeisters, Uģis Pīneti. Uģis Pīneti izsauc bloku. Uģis Pīneti labs caurgājums. Uģis Pīneti augstā lēcienā nav precīzs metiens. Pēdējās divas minūtes trešajā ceturdaļā ir sākušas. Renārs Birkāns. Zigmars Raimo pret Kristapu Dārgo. Zigmars. Guntis Sīpolniš tālmetiens. Guntis Sīpolniš netrāpa. Kristaps Dārgais pie atlaikušās bumbas uzreiz. Mēģina sāsināt situāciju. Nu, Rodrigo Būmeisters netrāpa. Rodrigo Būmeisters vēlreiz dabūja bumbu. Un divi punkti Rodrigo Būmeisteram. Nu, ļoti labi nospēlēja. Rodrigo nepameta. Nepameta, kā saka, savus komandas biedrus nelaimē un turpināja cīnīties par bumbu. Un Rodrigo Būmeisters izcīnīja vēl vienu iespēju uzbrukt. Un viņš bija precīzs, tikmēr neprecīzs metiens Liepājas komandai. Pēdējā minūte sākusies. Trešajā ceturdaļā Andrej Walkers vairākas reizes jau individuāli mēģina nospēlēt. Un arī vairākas reizes pats arī izcīna atlaikušo bumbu. Nu, šeit gan Andrej Walkers uz dēļiem un Uģis Pīneti precīzs no tālās distances. Bet, nu, Andrej Walkers izskatās uz dēļiem. Pastīsimies, vai viņam viss būs kārtībā. Izskatījās, ka Andrej Walkers staigā un cenams, ka viss būs ok. Varēs turpināt spēlēt. Tikmēr Roberts Krastiņš ir gatavs nākt laukumā. Pauzīt spēlē, bet spēle var atsākties, turpināties. Un basketbola klubs Ogre jau plus 5. Bet tur Roberts Bērziņš kļūdās. Uzbrukumā Uģis Pīneti labi nostrādā aizsardzībā. Vēl viena iespēja basketbola klubam Ogre palielināt rezultātu. Atgādināšu visiem tiem, kas varbūt nedaudz vēlāk ir pieslēgušies šajā spēlē. Basketbola klubam Liepāja otrajā ceturdaļā bija plus 20 uz rezultātu tablo. Kristaps Dārgais. Uģis Pīneti. Uģis Pīneti tālmetiens. Tas nav precīzs. Kristaps Dārgais izcīna vēl vienu iespēju spēlēt uzbrukumā. Basketbola klubam Ogre. Un noteikti mēģinās spēlēt Rināts Sirsniņš pēc iespējas ilgāk. Tomēr izšķirās par tālmetienu. Tas nav precīzs vēlreiz. Kristaps Dārgais un netrāpa. Vēl viens metiens būs basketbola klubam Liepāja. Tas nelido grozā, bet pēc nospēlētām trijām ceturdaļām 68-63 basketbola klubs Ogre ir pārņēmis iniciatīvu un ir vadībā.
Rināts Sirsniņš, Mareks Voļskis. Apspriež kādas pēdējās situācijas spēlē, bet runājot par ceturdaļām, nu ļoti laba ceturdaļa sanāca. Šī trešā ceturdaļa iemesta 23 punkti, ielaista tikai 10. Un nu jau kļūdas daudz vairāk ir basketbola klubam Liepāja nekā basketbola klubam Ogre 13 pret 8. Un šīs tika arī iekrātas arī šajā trešajā ceturdaļā. Nu ko, ceturtā ceturdaļa ir sākusies. Basketbola klubs Ogre ar pirmo uzbrukumu. Uģis Spīneti pustās metiens, sarežģīts pustās metiens, bet tas lido grozā. Plus 7 basketbola kluba Ogre. Roberts Krastiņš. Zimars Raino pieliek bloku. Un te gan būs nosteigāts. Saminstinājās Roberts Krastiņš. Rafiks Misīrovs skaidro epizodi. Jānis Bozniks nāk atpakaļ laukumā. Nu, basketbola klubam Ogre bija spēles sākumā tikai neliela iniciatīva punktu ziņā. Un tagad tikai trešajā ceturdaļā izdevās pārņemt. Rodrigo Būmeistars līdz groza apakšai divu punktu skaitās. Laba epizode no jaunā spēlētāja. Labs caurgājiens no Rodrigo Būmeistara. Divi punkti skaitās. Rodrigo Būmeistars 20 gadi šim spēlētājam. 1,96 m, 78 kilogrami. Zigmars Raimo zem groza bija kaut kādu brīdi nepiesakts. Šeit gan būs personīgā piezīme visticamākajai Jānim Poznikam. Tieši tā arī notiek. Jānim Poznikam ceturtā personīgā piezīme. Kā Jānim jābūt uzmanīgam ir. Bet nu nedrīkst arī atslapt. Zigmars Raimo labi piespēles groza apakš, bet tur Jānis Pozniks. Pārķi ar piespēli. Rināts Sirsniņš. Kristaps Dārgais. Kristaps Dārgais izskatās, ka pats spēlēs. Uģis Spīneti 5 sekundes vēl uzbrukumā. Jānis Pozņeks pustās metiens. Zigmars Raimā. Pirmais pie atlēkušās bumbas. Un basketbola klubs Liepāja var uzskriet. Tur Rināts Sirsniņš it kā aizsniedzās līdz bumbai, bet ar noteikumu pārkāpumu viņam trešā personīgā piezīme. Komandai tā ir otrā. Laikam tomēr, ne, tomēr ir otrā persona, otrā komandas piezīme basketbola kluba Ogre. Renārs Birkāns pie bumbas. Renārs Birkāns atkal aizsargs iet pa bloka apakšu. Brīvs tālmetiens Renāram, bet tas nav precīzs. Renārs Birkāns viens no septiņiem šajā spēlē. Rihards Zēbergs uz groza apakšā. Rihards Zēbergs ir precīzs. Nu, te arī kļūda no basketbola kluba Liepājas puses. Nu, slīd ārā, teiksim tā, slīd ārā spēles pavediens basketbola klubam Liepājai izskatījās, ka otrajā ceturdaļā nekas nevar apturēt basketbola klubu Liepāju, tad trešā un ceturtā ceturdaļa jau par labu basketbola klubam Ogre. Rināts Sirsniņš, pēdējās sekundes, Rināts Sirsniņš brīvs tālmetiens. Tur Roberts Bērziņš pirmais pie atlēkušās bumbas. Roberts Krastiņš neizšķirās par tālmetienu. Zigmars Raimo. Nu, tur būs personīgā piezīme kādam no Ogres spēlētājiem. Numurs 1.
viens Rodrigo Būmeisters, tā viņam ir pirmā personīgā piezīme. Trīs komandas piezīmes basketbola kluba Mogra. Renārs Birkants. Vairākas reizes izmāna pret spēlētāju. Dāvis Gēks, sarežģīts mētiens pāri Uģa Pinetas rokām. Izskatās, ka bumba pienāksies basketbola klubam Ogra. Lai gan Rināts Sirsniņš bija ļoti iekars, lai saglabātu šo bumbu un mēģinātu izcīnīt atlēku šo bumbu, bet tomēr pienāksies bumba basketbola klubam Ogra. Kristaps Dārgais, labs caurgājiens līdz groza apakšai. Nu, neviens negaidīja, kad Kristaps Dārgais varēs izurpties cauri līdz groza apakšai. Un minūtes pārtraukums no Artūra Visocka Rūbeņa puses. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc! Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Puffbet LV. Minūtes pārtraukums noslēdzies. 76-63 plus 13 basketbola kluba Mogra. Paralēli iet arī spēle basketbola klubs Ventspils un VF Rīga. Tūlītā sāksies 4. ceturtdaļa un VF Rīga ir vadībā 76-72. Tā kā šo spēli jūs arī varat vērot Besports Sport TV kanālā. Un šovakar vēl studentu derbijs Latvijas universitāte spēlēs pret Valmier Glasvijā komandu, tā kā es ticu, ka tur arī būs ļoti interesanta spēle. Bet atgriežamies pie spēles Ogres pirmajā vidusskolā. Roberts Krastiņš pret viņu tiek pārkāpta noteikumi. Andrej Walkers tiek nomainīts. Roberts Krastiņš stāsies uz somitiem līnijas. Pirmais sodmetiens ir precīzs. Nu, šodien 4 no 5 sodmetieniem lidojuši grozā Robertam Krastiņam. Vēl viens metiens ir precīzs. Viņam arī 5 rezultatīvas piespēles Robertam Krastiņam. Plus 11 basketbola kluba Mogra. Uģis Pīnete arī stāsies uz sodmetiem līnijas. Roberts Krastiņš pārkāps noteikumus. Robertam Krastiņam 4 personīgās piezīmes. Uģis Pīnete stāsies uz sodmetiem līnijas, lai izpildītu 3 soda metienus. Nu, šie viņam ir pirmie soda metieni šajā spēlē. Pirmais ir precīzs. Otrais nelido grozā. Nu, Uģis Pīnete šajā sezonā ir 79,2% sodmetējs. Trešais sodmetējs ir precīzs.
kuģi vienetam 12 punkti vidēji spēlē šajā sezonā. Un 3 punktu metieni tiek izpildīti ar 41,9% precizitāti. Zigmars Raimo, tur Rihards Zēbergs viņam uzreiz virsū. Roberts Krastiņš tālmetiens. Roberts Krastiņš ir precīz. Daudz mazāk par 6 minūtēm atlikušas. Ceturtajā ceturtdaļā Renārs Birkāns var uzskriet. Vēlreiz Roberts Krastiņš nu tiek gandrīz atbruņots un tieši un kļūda Robertam Krastiņam. Rodrigo Būmesters pārķert piespēli. Laba piespēle tālāk Uģim Pinetam iespēja tālmetienam un tas arī ir precīzs. Nu šajā spēlē Uģis Pineta nav bijis ļoti veiksmīgs no tālās distances. 2 precīzi metieni no 7. Ilja Gromovs mēģinā izprovocēt noteikumu pārkāpumu. Dāvis Geks ar noteikumu pārkāpumu pretējā laukuma pusē. Rihards Zēbergs stāsies uz sūdutiem līnijas. Rihards Zēbergs. Šajā sezonā 71,9% no sodnotiem līnijas, 8,1 punkts vidēji mačā. No Rihards Zēbergs 6 punkti jau šīs dienas spēlē ir sakrāti. Renārs Birkāns, tālāk Roberts Krastiņš. Roberts Krastiņš līdz groza apakšai. Zigmārs Raimo, nu tur laba cīņa bija starp spēlētājiem. Ilja Gromovs un Ilja Gromovs uzkāpjus uz laukuma autolīnijas. Un mums ir minūtes pārtraukums. Izvēlies dabīgo minerālu ūdeni. Mangaļi – minerāls sāļiem bagāts. Minūtes pārtraukums noslēdzies, spēle var turpināties. Nu, Maskavo klubs Ogra ļoti labi izskatās arī 4. Ceturtdaļā. Rezultāts individuāli šajā ceturtdaļā ir 15-4. Tā kā Maskavo klubs Ogra tiešām ir labi saņēmušies uz otro puslaiku. Un, te gan būs uzbrukums sots Uģim Pinetam. Renārs Birkāns labi iestājās ceļā, Uģis Pineta uzskrien virsū. Izskatās, ka Renārs Birkāns nedaudz ir aizsitis elpu. Cerams, ka viss kārtībā būs Renāram, varēs turpināt spēlēt. Renārs Birkāns, saspēles vadītājs basketbola klubam Liepāja. Nu vēl Roberts Bērziņš laukumā, Roberts Blumbergs, viņš arī met tālmetienu, Zigmārs Raimo un Dāvis Geks laukumā basketbola klubam Liepāja un basketbola klubs Ogra.
Kristaps Dārgais, Rināts Sirsniņš, Rodrigo Bulmeisters, Rihards Zēbergs un Uģis Pineta. Ļoti laba kustība uz groza apakšu, bet tur Zigmars Raimo pārkāp noteikumus. Kristaps Dārgais ļoti labi izpildu šos spin move paņēmienus, bet es uzskatu, ka vislabākais spin move speciālists, pagrieziena speciālists ir Artūrs Dušels. Es domāju, ka Artūrs Dušels netiks vēl pārspēts tuvākajā laikā. Kristaps Dārgais uz somitina līnijas. Pirmais somitins ir precīs. Otrais metiens arī lido grozā. 85-67, 18 punktu pārsvars. No šodien kāpa kalniem mums ir gājis. Plus 20 basketbola klubam Liepāja. Nu jau tūlītās pat būs plus 20, iespējams, ka basketbola klubam Ogre. Tāds kārtīgs amerikāņu kalniņš mums šodien bijis Ogres pirmajā vidusskolā. Rināts Sirsniņš. Rodrigo Bulmeisters. Tiesnešu svilpe. Nevar īsti saprast, kas notika. Iespējams, ka Rodrigo Bulmeisteram kļūda. Tomēr uzbrukuma piezīme Kristapam Dārgajam. Roberts Bērziņš, tālāk Guntis Sīponš mēģināja ieņemt vietu zem groza. Roberts Bērziņš, Guntis Sīponš vēl joprojām nedabū piespēli. Guntis Sīponš apvainojies uz Robertu Bērziņu, neiet iedot roku. Nu, tā arī gadās, bet nu, es domāju, ka Guntis Sīponš bija pelnījis saņemt piespēli no Roberta Bērziņa. Nu, it īpaši, kā tas viss beidzās ar kļūdu no Roberta Bērziņa puses. 3 minūtes 20 sekundes vēl atlikušas. 4. ceturtdaļā Renārs Birkants ar personīgo piezīmi. Nedaudz pāagresīvi ir spēlējis. Pret Rodrigo Bulmeisteru būs jāmet soda metienu. Nu, skatīsimies, kā Rodrigo Bulmeisteram ir gājis šajā sezonā ar soda metieniem. Nu, nav spīdoši noteikti 50% precizitāte sezonas gaitā, bet pirms tam mums vēl minūtes pārtraukums. Mani sauc Kaspars Kambala. Esmu beidzis un dzinies pakaļ. Esmu sitis un uzņēmis sitienus, jo man vajag uzvarēt. Adrenalīns un azarts ir mans stāsts. Ienāc. Pirmo reizi Latvijā pašiem sava online kazino spēle Book of Kambala. Spēles galvenais varonis – Kaspars Kambala. Izmēģini tikai Pafbet LV. Minūtes pārtraukums noslēdzies. Rodrigo Bulmeisters uz sodmetienu līnijas. Pirmais sodmetiens ir neprecīs. 3 minūtes 19 sekundes vēl atlikušas 4. ceturtdaļā. Rezultāts 85-67. Rodrigo netrāpa nevienu no sodmetieniem, bet pirmie pie atlākušās bumbas Ogres spēlētāji. Rodrigo Bulmeisters. Edvards Hāzners arī nācis pirmo reizi laukumā. Birkāns līdz groza apakšai tiek nobloķēts. Pēdējās 3 minūtes ir sākušās 4. ceturtdaļā.
Gunārs Birkāns ievadīs bumbu. Spēlē no laukuma gala. Nu, sarežģīta situācija. Tad bija potenciāla kļūda. Liepājas komandai, bet viss beidzās labi. Roberts Blūmbergs trieciens grozā no augšas. 85-69. Uģis Pīneti, Kristaps Dārgais, nu neuzbruk no tālās distances. Jāuzmanās no Uģa Pīnetis tagad, tālmetiens, nav precīzs. Edvards Hāzners bija labā pozīcijā, lai pacīnītos par atlēkušo bumbu. Dāvis Gekas uzbrukumā, Renārs Birkāns. Dāvis Gekas pret Kristapu Dārgo. Dāvis Gekas tālmetiens, neprecīzs. Rodrigo Bumesters pirmais pie atlēkušās bumbas. Rodrigo Bumesters precīzi smēties no groza apakšas. Nu, ja šādi viss turpināsies un basketbola klubs Ogre izcīnīs uzvaru, tad basketbola klubam Ogre būs par vienu uzvaru vairāk nekā basketbola klubam Ventspils. Sāsinot situāciju turnīra tabulā. Par precīzi smetiens basketbola klubam Liepāja. Nu, tur personīgā kliezīna būs Robertam Bērziņam. Spēlētāju maiņas basketbola kluba Liepāja sastāvā. Adrians Šnipka nāk laukumā. Renārs Birkāns. Visticamāk, ka viņam šī spēle ir noslēgusies. Es domāju, ka Artūrs Visockis Rubens vairs neriskēs turēt laukumā Renāru Birkānu. Rihards Zēbergs uz sodmetienu līnijas. Pirmais sodmetiens ir precīzs. Arī otrs lido grozā. Spēlētāji maiņas Rihards Zēbergs tiek nomainīts. Ja nemaldos, Dāvis Denafs nāk laukumā, tieši tā arī notiek. Dāvis Denafs pagaidām bez punktiem ir basketbola kluba Ogre sastāvā šajā sezonā. Bunts Sīpoliņš, teiksim tā, atbruņots. Blūmbergs līdz groza apakšā augstā lēcienā. Blūmbergs ir precīzs. Uģis Pīneti tālu no groza. Nu, iespējams, ka spēlēs 1-1. Uģis Pīneti caurgājienā. Floater metiens nav precīzs. Vēl viena iespēja basketbola klubam Ogre. Edvards Hāzners, Kristaps Dārgais, nu Dāvim Denafam iespēja. Nu, tomēr netiek dot piespēli Dāvim. Edvards Hāzners tālmetiens. Edvards Hāzners ir precīzs. ...92-74, vēl 30 sekundes atlikušas. Šajā spēlē Dāvis Gekas tālmetiens. Tas nav precīzs. Bunts Sīpoliņš vēl cīnās par bumbu. Edvards Hāzners pirmais pie atlēkušās bumbas. Nu ko, Ogre vairs noteikti, ka neuzbruks. Un 92-74 būs pēdējais rezultāts. Apsveicam basketbola klubu Ogre ar izcīnīto uzvaru. Un nedaudz par rezultatīvākajiem spēlētājiem. Basketbola klubs Liepāja. 17 punkti Guntim Sīpoliņam, viņam arī 10 atlēkušās bumbas. 13 punkti Dāvim Gekam, tālāk mums ir 10 punkti Robertam Krastiņam, Robertam Blūmbergam, 8 punkti, 10 atlēkušās bumbas, Renārs Birkāns, 8 punkti, 4 rezultatīvas piespēles un 7 punkti Zigmāram Raimo. No uzvarētājiem rezultatīvākais Andrē Walkers 20 punkti, 16 punkti Uģim Pīnetem. Andrē Walkeram arī 8 rezultatīvas piespēles. Nu,
tālāk 14 punkti Rinaldam Sirsniņam un 10 punkti Kristapam Dārgajam. 12 atlēkušās bumbas un 9 rezultatīvas piespēles. Tā kā Kristaps bija ļoti tuvu triple double šajā spēlē, bet galvenais uzdevums tika izpildīts, tā ir uzvara. Nu neko, liels paldies jums! Cienījamie skatītāji, ka bijāt kopā ar mani. Mani sauc Haralds Kārlis, un mēs noteikti tiekamies nākošajās pārēdēs. Visu labu, paldies! We'll be right back.